53 minūtes, un tas ir brīdis, kad mums Oļa Ģilze pievienojas līdzās. Labrīt! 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 Nu jau ieskrējusies oktobra otrā dekāde, bet vēl aplūkosim, kādas tad bija oktobra pirmās 10 dienas. Nu jāsaka, ar gan lieliem kontrastiem, jo sagaidījām gan plus 20 grādu siltumu, tomēr gan jāmin, ka šie nav vēlākie plus 20 grādi. Vai jums ir nojauta, kad Latvijā ir reģistrēti vēlākie plus 20 grādi? Vai es pārvērstu? Precīzi gadu, ja gribi. Tu nu, gadu vai datumu? Datums varētu būt kaut kad oktobra beigas, varbūt. Es jums palīdzēšu, 2018. gada, 18. oktobrī ir vēlākie, plus 20 grādi. Jā, mēs piedzīvojām plus 20 grādus, tātad 10. oktobrī. Zemākā gaisa temperatūra, kā ierasts Vidzemes augstienē, Madonā, mīnus 1,8 grādi. Kopumā šajā pirmajā dekādē nokrišņu nav bijis pārāk daudz, visvairāk nolīst Zosēnos, bet vismazāk Rucavā. Savukārt stiprākās vēja brāzmas ir skārušas piekraste ar 20,1 metru sekundē kolkā. Nu, otrā dekāda arī sākusies ar diezgan patīkamiem laikapstākļiem, bija gan lietainākas dienas, bet nu debesis būs skaidrs. Un nezinu, kā jums, kolēģi, cikos jūs ejat gulēt, bet noteikti, ka pēc setiņiem vēl gluži ne. Tādēļ arī jums ir iespēja lūkoties debesīs uz rietumu pusi un aplūkot, vai var tad redzēt šo te čučiņšanas atlasa komētu. To ir iespējams arī šovakar? Jā, jo debesīs mākoņi būs pavisam maz, un šo komētu varēs redzēt pat līdz mēneša beigām, bet šobrīd gan tā atrodas vistuvāk zemē. Līdz pēc septiņiem, tu teici? Pēc septiņiem vakarā. Jāskatās. Tad jau ir tu medības aiziet. Jā. Jā. Tā kā nevarat atrunāties ar to, ka jums jāiet pārāk lecīgi gulēt. Tā kā tā šobrīd ir tuvākā zemē, tad tā ir spožāka, bet tojoties mēneša izskaņai, tad tā paliks arvien blāvāk. Man jau šķiet izstās pēc tāda lukturīša, kas debesīs tiek. Šorīd pamatīs lukturis mēnesis bija, Un šodien arī redzēsim sauli, tā arī būs milzīga, jo debesis šodien būs skaidrs. Arī šajā rītā mākoņu ir pavisam maza. Laiks ir diezgan dzestrs, gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 2, plus 5 grādiem. Nedaudz siltāks ir vietām piekrastē pūš lēns vējš, kā jau minēja mākoņu maz, un šajā rītā Latvijā nokrišņi nav novērojami. Tā kā virs mūsu teritorijas pastiprināsies anticiklona ietekme, tad gan šodien, gan arī turpmākajās dienās laiks būs pārsvarā skaidrs, pūtīs lēns vējš, un turpmākās dienas Latvijā arī aizritēs ar sausu laiku. Šodien gaisa temperatūra sasniegs plus 9, plus 12 grādus. Rīgā savukārt gaisa iesils līdz plus 10, plus 11 grādiem, arī Rīgā spoži spīdēs saule, un šī diena aizritēs bez nokrišņiem. Bet tā kā naktis būs ar skaidrām debesīm un ar lēnu vēju, tad jārēķinās, ka tās būs īpaši dzēstras, un turpmākajās naktīs termometrs stabiņš noslīdēs līdz mīnus 2, mīnus 3 grādu atzīmēja atkal nedaudz siltāks būs vietām piekrastē. Bet dienu laikā gaisa temperatūra pārsvarā būs plus 11, plus 14 grādu robežās. Arī turpmākajās dienās mākoņu debesīs būs pavisam maz, pūtīs lēns vējš, līdz ar to atsevišķos reģionos nakts stundās dažviet veidosies smīkla. Un lielas izmaiņas laikapstākļos mēs nesagaidīsim līdz pat nedēļas izskaņē. Tā kā arī brīvdienas mūs lutinās ar sauli un rudenīgi vēsu laiku. Šobrīd tas viss, un vairs atkal kolēģiem. Droši vien jau jānovērtē tas, ka mums no rītiem ir tik spošs mēnesis, ka mums ir iespēja redzēt šādu komētu, ka dienas laikā mums ir iespēja redzēt sauli, un kā Ilze minēja, tad nedēļas nogalē sauli mums lutinās arvien vairāk. 16. oktobris, un jānovērtē, vai ne? Jānovērtē gan, man varbūt tajās darba dienās to sauli izdodas mazāk novērtēt, bet es šajā rītā vai šajā naktī priecājos arī par skaidrajām debesīm, kurās zvaigznes varēja ļoti labi redzēt tiešām ārkārtīgi skaidrs.